Nu, bet abi ir pozitīvi vai nulles, tātad arī summa ir pozitīva vai nulles. Pēdējais uzdevums šajā visā nodaļā. Un tad ķersimies pie matemātiskās analīzes, ja? Nu, kur sākums būs atkārtojums īstenībā. Mēģināšu paspēt arī šodien, protams, iefilmēt, bet bišķiņ vēlāk, jo man būs jāskrien tagad uz tiešsaistes stundu ar jums uz mazo darbiņu. Tā, nu šis ir līdzīgs, es ceru, ka piekrītam tam piektajam piemēram, kas mums bija. Tad šāda veida tās summas mēs vienmēr cenšamies pierādīt ar bezgalīgās, nu tad kaut kā cena elementu summu ar indukciju. Tātad bāze N ir viens, ko mums dod. Kreisajā pusī te visu elementu kvadrātu summa līdz N līdz vieniniekam mūsu gadījumā, tātad vienkārši viens kvadratā. Savukārt šeit liekam iekšā N vietā 1, 1 reiz 1 plus 1, reiz 2 reiz 1, 2 plus 1, reiz 2 plus 1, 3. Jeb 1 mazāks par 3 reiz 2 reiz 1, 6. Nu, izpildās ar uzviju. Tā bāze mums ir tagad pieņēmums. Pieņēmums, ka pie N ir K, ir spēkā. Jeb tā mūsu pierādāmā nevienādība, liekam iekšā N vietā K. Un rakstam, ka tas ir K reiz K plus 1 reiz 2K plus 1. Rakstam, ka šis ir patiesa apgalvojums. Šis ir patiesa. Pārējām. N ir K plus 1. Tad, ko mums tagad ir jāpierāda? Mums ir jāpierāda K. Kreisajā pusē viss tas pats līdz K kvadrātam, bet vēl nāk K plus 1 kvadrātā. Jautājums, vai šis ir mazāks? Un liekam N vietā augšējā K plus 1. Tātad K plus 1, K plus 2 sanāk, un šeit mazliet grūtāk, tā es pastīšu, es pareizi norakstīšu. Jā, es pareizi, tātad N vietā K plus 1 būs 2 reiznāc ar K plus 1 būs 2K plus 2, un vēl plus 1 būs 2K plus 3. Mums tas tāpat būs vajadzīgs. Tāpēc tas, ko daram, atvaram gan šeit, kas te sanāk, gan šeit, kas te sanāk. Tajā labajā pusītē. Jo kreisajā pusītē, ar ko atšķiras atkal atzīmēsim nevienādība 1 un 2. Ja? Kreisajā pusītē ir vienkārši. Vieniniekam tiek pieskaitīts k plus 1 kvadratā. Labajā pusītē mēs īsti neredzam, kas, par ko viņš palielinās. Tāpēc izrakstam atsevišķi, kas tur ir. Tad, kas mums te sanāk? K kvadratā plus k, jāreizina ar 2k plus 1. 2k kubā, k kvadratā un 2k kvadratā būs 3k kvadratā, un plus k, jā, kas mums šeit ir? Reizināsim atsevišķi, pirmās divas, ko sareizinot, mums saidzētu sanāk k kvadratā plus 3k plus 2. Jāreizina ar 2k plus 3. Nu, katru ar katru. 2k kubā. Ņemam nākamo. 6k kvadratā. Un 9k, un pēdējais 4k un 6. K
kas mums dod 2K kubā plus 9K kvadratā plus 13K plus 6. Tātad mums bija šitas. Tātad, lai tiktu līdz otrajam, mums bija jāpieskaita kas tagad? 6K kvadratā, vai ne, no 3K kvadratā, lai tiktu līdz 9K kvadratā, bija jāpieskaita 6K kvadratā, 12K un 6. Tātad atkal, ja tas, ko mēs pieskaitam mazākajam, būs mazāks, ja mēs pieskaitījām K plus 1 kvadratā, jautājums, vai šis ir mazāks nekā tas, ko mēs pieskaitam šeit, tas ir 6K kvadratā plus 12K plus 6. Var, protams, vērts vaļā kvadrātu, nest visu uz vienu pusi un risināt kā kvadrātu nevienādību, bet var pamanīt, ka labajā pusē ir kopīgs reizinātājs 6, ko varam iznest pirms iekavām. Mums paliek k kvadratā plus 2k plus 1, un kas īsnībā ir nekas cits, kā pilnais kvadrāts atkal, k plus 1 kvadratā. Tā kā k plus 1 noteikti ir pozitīvs, ne, jo k ir naturāls skaitlis, tad varam dalīt ar k plus 1 kvadratā, kas nav 0. Kreisajā pusē paliek 1, labajā pusē paliek 6. Nevienādība patiesa. Tātad kreisai pusē, kas jau bija mazāka, mēs pieskaitam kaut ko mazāku, lielākiem pieskaitam lielāku, tātad nevienādība paliek spēkā, tātad šī ir patiesība. Pierādījuma beigas. Labi, paldies par uzmanību un gatavojamies ieskaitai, ja? Labi.